Šī projekta laikā mēs esam izbraukājuši visu Latviju. Esam bijuši gan pie Krievijas robežas, gan arī Liepājā. Tāpat arī Rīgā vadam nodarbības. Visus reģionus mēģinam aptvert. Bērnu atsaucība patiesībā ir ļoti liela nodarbībās. Es neatceros tādu nodarbību, kurā bērni būtu bijuši neapmierināti vai bēdīgi vai satraukti par to, kas notiek. Viņiem ļoti patīk eksperiments un viņiem arī ļoti patīk situāciju analīze. Ļoti patika, jo viņi bija ieinteresēti. Interesanti bija gan spēles, gan tās abas spēles, gan arī tīri tā multfilma, kas viņiem tiešām arī patika. Un pēc tam tas eksperiments ar tiem mikrobiem, kas ir uz rokas, ko var redzēt. Domāju, tas viņiem ļoti patika, jo tādu viņi nebija redzējuši nekur iepriekš. Dabūju grāmatu, kur vajadzēs krāsot atradīt atšķirības vai nē. Un vēl labirinti visādi, un vēl uzbīmi. Dvielas un spēle. Kāpēc tā? Tāpēc spēle var spēlēties. Un būs interesanti ar dvieli, tāpēc man nav dvieļa.